Tagad jau zin, brauc mājās un tā mūsējā gidena stāst, ka zin, esot viens ciemats kalnos. Un agrāk ir bijis tā, ka zin, šitie cilvēki, viņi bijuši neizglītot, jo viņi zin, ka no cits valsts pavisam nāk, viņi vietējās parēši nav mācējuši, un tā viņi kalnos dzīvojuši. Un tā viņi zin, ko darījuši, viņi audzējuši opī. Nu, zin, to tur, nu, ko var uzpīpāt, un zin, tinktūra arī iedzēt. Nu, var cakot, šmīga ar piedavā. Un var cakot, nu jā, un tagad viņi tā kā valdība esot kaut kādu piķi iedevusi, ka viņi zin, kā viņi tagad var audzēt visādas labumus un tā kā neaudzēt to opiju, jā, nu, kad viņš kaut kāds sūdi izdomāšu riktīgi. Nu, un tagad pietur, un tagad tā doma ir, ka tu vari iet kaut ko nopirkt. Nu, nezin, kā es tagad pie tā stands, kas tur tirgojas, saka, nu, davai tu man to opiju. Opiju dod, viņš saka, nav opijas, nē, nav opijas, zin, kā viņi man zemeni dod, zemē, saka, smēķē, pats zin savu zemeni, kādreiz es mēģināju zemeni usmēķēt, la šāra, bļāvis. Nu, un tad es zin, kā pie vēl vien veči, es vēl prastu opiju, bet nav, nu, var sakot, nu, kādreiz varbūt šis tirgs bija ar jēgi, jā, bet šobrīd, nu, ko tu var nopirkt, kaut kādu fizālu, zin, kaut kādu zemeni, kaut kādu džāvēt aprikozi, nu, kā tu usmēķēs aprikozi, nu, šis nav riktīgi pārdomāts.